Re, viss ēters ir te! Latvijas ekonomika arī šogad var uzrādīt spēcīgu izaugsmi, tā atzīst banku analītiķi. Arī jaunākais centrālās statistikas pārvaldes veiktais pētījums parāda, ka janvārī uzņēmēji noskaņojums uzlabojies. Janvārī pakalpojumu sektorā un mazumtirdzniecībā uzņēmumu noskaņojums kopumā bijis pozitīvs, tikmēr apstrādes rūpniecībā un būvniecībā rādītāji ir negatīvi. Tomēr, salīdzinot ar decembri, arī šajās nozarēs noskaņojums uzlabojas. Mēs viņam neprasam vienkārši, kāds ir jūsu noskaņojums, mēs prasam konkrētākas lietas. Ja? Un tad šīs lietas apvienojam kopā un tās lietas raksturo noskaņojumu. Tas var būt. Kā viņi vērtē pieprasījumu, kā ir izmainījies pieprasījums pēc viņu sniegtajiem pakalpojumiem, tā ir šī minētā nodarbinātība. Protams, varbūt arī varianti, viens no tiem var iet uz augšu, viens uz leju, ja, bet nu, kopumā mēs matemātiski atrodam un modelējam to noskaņojumu. Šomēnes vislabākie rādītāji ir bijuši finanšu un apdrošināšanas nozarē, kā arī datorprogrammēšanas, juridisko un grāmatvedības pakalpojumu nozarē. No apkopotajiem uzņēmumiem viskaudrāk sokas viesnīcām un ēdinātājiem. Ēdinātāja darbība ir diezgan ierobežota, ja, un arī izmitināšanā, nu, neteiksim, ka būtu lielas turistu plūsmas, kas gribētu kaut kur apmesties, salīdzinot ar, teiksim, situāciju, kāda bija pirms diviem gadiem. Ja. Savukārt ir nozeres, kam šīs te visas Covid laika izmaiņas savā ziņā to darbību ir veicinājuši, piemēram, pasta un kurjeru pakalpojumu sniedzēji, pieprasījums ir ļoti liels. Latvijas Tirdzniecības un Rūpniecības kameras valdes loceklis Jānis Lielpēteris RTV saka, šis gads iezīmēs ar virkni dažādiem faktoriem, kas ietekmē uzņēmējus. Vēl aizvien saistās ar Covid epidēmiju un Covid izplatību un ar to radīto nenoteiktību, noteikti otra sadaļa, kas arī būtiski, varētu teikt, pat šobrīd tādā dienas kārtības svarīgumu ziņā varbūt pat nedaudz apsteidz Covid, un tas ir energoresursu cenas, un pavisam noteikti tieši, kas saistās ar būvniecības sektoru, tur redzam, ka tā būtiskākā sadaļa ir tieši darbspēka pieejamība, kas uzņēmējs darba bažīgums. Runājot par būvniecību, fiskālās disciplīnas padome norāda, ka cenu kāpumu mazināšanai būtu jāvērtē iespēju uz laiku apturēt atsevišķus valsts finansētos būvniecības projektus, jo tādā veidā tiek sildīta ekonomika, kas var radīt vēl straujāku cenu pieaugumu. Emīls Višķers, RTV.